Latvijas nodokļu sistēma ir jāmaina un pašlaik tam ir izdevīgs brīdis. Tomēr vēlamo efektu sasniegšanai plānā iecerētais vairs nedrīkstētu būtiski mainīties. Tā šonedēļ publiskoto Finanšu ministrijas nodokļu pamatnostādņu plānu vērtē panorāmas aptaujātie eksperti. Bijušais Finanšu ministrs Andris Vilks gan uzskata, ka ministrijas piedāvājumu reāli īstenot nevar, turklāt deficīta caurums budžetā varētu rasties lielāks nekā plānots. Tematu turpina Kārlis Roķis. Iekasēto nodokļu apjomu pieaugums līdz 30% no iekšzemes koprodukta, ekonomikas izaugsme 5% apmērā un ēnu ekonomikas samazināšanās līdz 18,3%. Šie ir galvenie plāna mērķi. Tie ir sasniedzami, tā uzskata fiskālās disciplīnas padomes loceklis Mārtiņš Kazāks. Būtu ļoti labi, ja visas šīs pārmaiņas tiešām varētu sākt ieviest ar nākošā gada sākumu. Vienkārši nevilkt to mežonīgi garumā. Ja? Bet, protams, dažas lietas varbūt varēs paspēt, varbūt, dažas varbūt nevarēs, bet kopumā tās galvenās lietas un to plānu taisīt diezgan koncentrēt. Jā, jo tad tas uzrāviens, cerams, nāks arī ātrāk. Vai mēs sasniegsim 5% noturīgi izaugs un vismaz dažus gadus, būs atkarīgs ne tikai no nodokļu sistēmas. Likumu var uzrakstīt lielisku, bet ja šo likumu neievēro, tad no tā nekāda labuma nav. Arī ēnu ekonomikas pētnieks Arnis Sauka uzsver. Plānā iecerētā ēnu ekonomikas samazināšana ir iespējama, taču ar priekšnoteikumiem. Būtiskākais – bez atkāpēm samazināt iedzīvotāju ienākumu nodokļu likmi par 3%. Pēcāk šo lēmumu mainīt vairs nedrīkstot. Vai nebūs tā, kad ieviešot šo nodokļu reformu, tā drīz vien tiks mainīt? Jā, jo tas, ko mēs esam redzējuši, tas, ko uzņēmēji redzējuši, saistībā ar nodokļu sistēmas nekonsekvences iepriekšējos 5-10 gadus, mums to norāda visi pētījumi, kurus esmu iesaisties un kurus esmu pats veicis. Es pārliecināts, ka no šīs nekonsekvences, kas mums ir bijusi iepriekšējos gadus, pilnīgi pietiek 2-3 paudzēm. Jā. Tikmēr bijušais finanšu ministrs Andris Vilks plānu vērtē skeptiski. Var redzēt, ka Latvijā valda tāda zināma eiforija, ka beidzot 25 gados ir nāks klajā ar reālu nodokļu politiku. Viss jau būtu labi. Izskatās, ka teorētiski jau tas viss ir tiešām kārdinoši un sabiedrību iedvesmojoši. Es atceros, ka mēs valdam Brauskas vairākus gadus pēc kārtas gājām runāt ar pašvaldību savienību. Tie budžeti, lai mazinot iedzēt ienāk nodokli, tas tiktu akceptēt. Pretestība ir ļoti milzīga. Un zinot Lemberga un Ušsko kungu pozīciju un ietekmi, Latvijas pašvaldības savienībā es vienkārši nespēju iedomāties, kāda varētu būt pretīm nākšana tik lielam samazinājumam, iedzēt ienāk nodoklam, ja nav pretī kompensēt. Ja pašvaldībām nāksies kompensēt nodokļu ienākumu kritumu, budžeta deficīts augs 2-3 reizes. Tas ietekmēs gan Latvijas kredītreitingu, gan tik strauju deficīta kāpumu varētu neatbalstīt arī Eiropas komisiju. Tikmēr Kazāks brīdina, esošā situācija ir jāmaina steigšus. Mēs skatāmies, ka īstenībā pusmiljonu strādājošo uztur, pusotru miljonu, un ja daļa vēl izvairās no nodokļu nomaksas, tad es nezinu, man ir ļoti grūti pateikt, bet iespējams, ka tikai kādi 300 tūkstoši labākajā gadījumā ir tādi, kas nodokļus godīgi arī tā ienākuma pusē maksā, un tad tos pārējos arī mēģina uzturēt. Ja? Šāds modelis pie novecojošas sabiedrības piedzīvotāju skaita, kas ir sarūkoši, vienkārši ilgstoši nevar strādāt. Kārlis Roķis, Aigars Kovaļovskis, Latvijas televīzija.